Re, viss ēters ir te! Labvakar, Madara, kas tad pat laban notiek Saeimā un cik tālu deputāti ir tikuši? Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji, Saeimas opozīcijas deputāti devīzi šovakar varētu būt. Nekas mums neapturēs, jo deputāti izmanto joprojām izmanto jebkuru iespēju izteikties par iesniegtiem priekšlikumiem, kā jau tu minēji. Tika norādīts priekšlikums, izsludināts Saeimas sēdē pārtraukumu. Deputāti opozīcijas bija sagatavojuši aptuveni 20 priekšlikumus, līdz rītam sēdi slēgt, taču tomēr šis priekšlikums tika norādīts. Ekspremjers Māris Kučinskis arī aicināja izsludināt pārtraukumu, norādot, ka naktī nevar būt produktīvs darbs. Pat labam Saeimas sēdē ir pārtraukums izsludināts, un uz sarunas esmu aicinājis finanšu ministru Jāni Reiru. Labvakar, un sakiet, kā jūs vērtējat šo budžeta izskatīšanas gaitu? Sakiet, vai jūs atminaties, vai ir bijis kādreiz tā, ka tiešām darbs tik lēni rīt uz priekšu, lemjot par valsts budžetu? Tā atmiņā tas nenāk, bet tas iemesls, kāpēc lēni, jo ļoti maz ir jautājumi, kas saistīti ar budžetu, ir vairāk personīgie uzbrukumi un arī pilnībā nepatiesas informācijas. Tātad viss... Atskaidrosim, varbūt ir daudz jautājumu arī par to deputāti iebilda, lai netiktu samazināts debašu laiks. Opozīcijas deputāti iebilda. Tas ir pilnībā konstitucionālās tiesības, kas ir paredzētas likumā, ka ir iespēja samazināt laiku un pārstāvi jūta, ka ir vairāk uzbrukumu personām, nevis jautājumu pēc būtības, un tāpēc tik šis laiks samazināts. Un arī varbūt tika laiks samazināts, lai varētu izskatīt šo budžetu un izskatīt tādā veidā, ka konstruktīvi, jo ļoti daudz melīgu apgalvojumu. Piemēram, ka tiks kaut kas samazināts. Gribu apliecināt to, ka šajā budžetā nav samazinājuma, ir pieauguma visās jomās un visās nozarēs. Nav varbūt tik liela pieauguma, cik vēlētos dažās jomās, dažās nozarēs, bet nekas un nekur netiek samazināts. Līdz ar to, tālāk kaut ko grūti komentēt, jo tagad ir izsludināts pārtraukums līdz 23.15. Visticamāk, mums ir informācija, ka 23.15. varētu tikt izsludināts pārtraukums arī līdz rītdienas pulksten 9.00 no rīta. Jūs prognozējat, varētu tikt atbalstīts arī kāds opozīcijas priekšlikums. Pagaidām viss arī savu gaitu, ņemot vairāk gan tikai ir izskatīt 1/10 daļa no priekšlikumiem. Jā, tā ir labā ziņa, jūs sakat, ka būs pārtraukums, jo rīt no rīta es esmu aicināts rīta panorāmā, un tad varētu pieteikt šoreiz diktoru vietā, kad skatīsieties un redzēsiet finanšu ministru par budžeta pieņemšanas gaitu. Bet jautājums par opozīcijas priekšlikumiem. Budžetu nosaka parlaments, tātad likums nosaka, ka budžetu veido tās partijas, kuras veido valdību. Jo budžets ir atbildīgs gan ieņēmumu pusē, gan izdevumu pusē. Un opozīcija parasti iesniedz priekšlikumus tikai tos labos, tikai tās šķirsīšu, tās odziņas, ja, kur ir kaut kādas labās lietas. Ja. Un mēs uzņemamies atbildību par visu budžetu kopumā, līdz ar to šeit, ja būtu iesniegumi tādi, kur tiešām būtu arī izdevumi, ieņēmumi atrast, ne tikai izdevumi pozīcijas labās, tad varētu diskutēt un budžeta komisijā šos jautājumus atbalstīt, jo mēs jau sekojam tam, kā ir darbs bijis budžeta komisijā. Līdz ar to diskutējot 3 vai 4 dienas budžeta komisijā, tādu priekšlikumu nebija, un es domāju, ka rīt turpināsim sekot tam ieteikumam, ko mums ir ieteikusi budžeta komisija. Sūdzam arī to, ka visticamāk jau rīt deputāti lems arī par mediķu algu paaugstināšanu. Paldies jums, finanšu ministra kungs. Paldies. Kolēģi, vārds jums atgriežamies studijā.